draugi, man ir liels prieks jūs šovakar šeit redzēt. Es negribu būt nopiens, bet varbūt savā nelielajā uzrunā vai epifānijā es tāds būšu. Jo es uzdošu šovakar divus retoriskus jautājumus. Kas ir zinātne šodien, 21. Gadsimta sākumā, un kādam būtu jābūt apbalvojuma laiks Ziedonim laureātam zinātnes nominācijā? Kam būtu jāiegūst taureņu uzbrukums? Domas par to, kas ir zinātnē, gadsimta gaitā ir mainījušās. Tad, kad apgaismības laikmetā 18. Gadsimtā radās modernā zinātne, tika uzskatīts, ka zinātnē ir jāatbrīvo cilvēks no visiem maldiem un važām. Zinātnes mērķis bija novērot, aprakstīt, eksperimentēt un pēc tam rūpīgi analizēt rezultātus. Turklāt, šie mērķi tika izvirzīti ne tikai dabas zinātnēm, bet arī humanitārēm. Ne tikai ķīmijā bija jāapskata un jāapraksta rezultāti, bet arī, piemēram, vēsturē un filozofijā. Zinātnes uzdevums bija palīdzēt cilvēkam nonākt līdz objektīvai patiesībai. Šodien mēs to noteikti vairs neuzskatītu par zinātni. Mūsdienās zinātnieks mudina atklāt, izmēģināt, būt inovatīviem un radīt ko jaunu, to padarīt par pievilcīgu tirgumu un gal galā izgudrot to un izpētīt to pārdot. Mūsdienu zinātni pilnīgi droši var saukt par industriju. Vienalga tā ir vēsture vai kodofizika, spēles noteikumi visiem ir līdzīgi. Pēc iespējas vairāk publikāciju un citēju. Šodien visam, ko zinātnieki dara, ir jābūt ļoti skaidri izmērāmam. Turklāt, dažādas zinātnes disciplīnas tiek pretnostatītas un tiek izvēlētas tās, kas ir noderīgākas tautsaimniecībai un tās, kas šķietam ir mazāk svarīgas. Neapstrīdam, ka būtiski ir pētīt kvantu mehāniku, bet kurš teicis, ka, piemēram, mazāk nozīmīgi ir pētīt, piemēram, Aristoteļa filozofiju vai kurš ķoniņas. Ja šo fenomenu apjaušana palīdz mums saprast, kā mēs kā sabiedrība esam veidojušies un kas mēs esam bijuši un varbūt vēl svarīgāk, kas mēs esam šodien. Šodien zinātnē iespējams ir zuduši augstāki un naudā nenomērā mērķi. Laikmetā, kurā zinātnes virzība un attīstība nosaka zinātnes birokrātija, rodas jautājums, kāpēc zinātnieki vispār nodarbojas ar pētniecību. Vai patiešām tikai tāpēc, lai ieinteresētu iespējamos pētījumu finansētājus mūs atbalstīt, saņemtu vairākus gadus grantus un labas algas, un pēc tam, lai pētījumu rezultātus vienkārši pārdotu? Vai arī tāpēc mēs pētam, ka mēs gribam ieraudzīt kopsakarības, saprast, kā funkcionē pasauli mazajā mikro līmenī un lielajā makro līmenī? Saprast ātomu un vienlaikus redzēt visu visumu, vai pētot vārdu, ieraudzīt aiz tā arī pašu valodu. Manuprāt, zinātnē ir jābūt kā instrumentam, kas palīdz mums visiem apjaust visa vienkāršā sarežģītība un sarežģītā vienkāršuma. Zinātnē jātrenē mūs redzēt vairāk kā divās krāsās. Kritiski vērtēt notiekošo ap sevi un tikai tad, ja mēs spējam saprast kaut nelielu daļu no apkārt esošās pasaules. Mūsu atklājumiem un pētījumiem ir vispār kaut kāda jēga. Es esmu pārliecināts, ka taureņu uzbrukums nav balva par sasniegumiem zinātnē. Un tieši tas, ka tā nav balva par sasniegumiem zinātnē, tas šo balvu padara īpašu. Mēs nemeklējam labāko zinātnieku, mēs nemeklējam zinātnieku ar lielāko hiršu vai kādu citu citējumības indeksu. Un ja godīgi mums būtu grūti atrast labāko salīdzinot fiziķus, ķīmiķus, matemātiķus, biologus ar vēsturniekiem, filozofiem, antropologiem un sociologiem. Es atļaušos apgalvot, ka mēs, vai arī varu teikt, ne, vienalga, mēs, meklējam laureātu vienalga no kādas zinātnes nozares, kur šajā nepārtrauktās sacensības laikmetā redz lietu kopsakarības.
Mēs meklējam kādu, kurš spēj gan veikt augsta līmeņa pētījumus, gan arī dalīties ar savām atklāsmēm un zināšanām. Tas patiešām ir ziedoniski, redzēt tālāk par acīm redzamo sajust lietu dabu un pieredzēto dot tālāk citiem. Un es ticu, ka šādu redzīgo mēs šogad atradīsim. Paldies! Thank you.